Es domāju, laiks ir pienācis. Varam sākt. Atkal esiet sveicināti mūsu nērto tēmu referātu maratona. Un otrs bloks, otrais bloks sāksies ar Ilzes Stikānes referātu Rīgas centra rajona apbedīšanas biroja darbinieku ieskati par nāmi. Lūdzu. Jā, sveiki visiem. Tātad es esmu Ilze Stikāne, un pētījums, ko šodien prezentēšu, ir tapis no jau pirms pāris gadiem. Studiju kursu nāves teoloģijas ietvaros, bet visā vismā ir ļoti patīkami, kad mums ir iespēja visiem tikties šādā pasākumā, kur referāti turpin dzīvot arī ārpus konkrēto kursu ietvariem. Tātad pētījums, ko es šodien jums prezentēšu, ir par Rīgas centra rajona apbedīšanas biroja darbinieku ieskatiem par nāvi. Kāpēc tad šo vispār varētu saukt par neērtu tēmu? Mūsdienās sabiedrība arvien vairāk ir attālinājusies no nāves. Un tieši pēdējo gadsimtu laikā nāve un arī apbedīšana ir piedzīvojusi salīdzinoši lielas pārmaiņas. 19. 20. Gadsimta mija, it īpaši Amerikā, ir tas laiks, kad nāve tiek savā veidā iesprostot slimnīcās un apbedīšanas birojos. Tie abi spēlē salīdzinoši nozīmīgu lomu nāves marginalizēšanā. Gan medicīnas attīstība, gan apbedīšanas biroja un to darbība deva iespēju cilvēkiem vairs nesaskarties ar nāvi ikdienā. Tomēr, kā jau zināms, pastāv profesijas, kurās cilvēki tomēr ikdienišķi sastopas ar šo dzīves kategoriju. Un tās būtu tādas profesijas kā kapelāni, ārsti, policisti, kā arī apbedīšanas biroja darbinieki. Tātad, kādi tad ir šo cilvēku, kas strādā, piemēram, šajā gadījumā apbedīšanas birojos, ieskati par nāvi? Pētījuma laikā tika intervēti vairāk Rīgas centra rajona apbedīšanas biroja darbinieki. Viņiem tika jautāts par viņu ieskatiem par nāvi un kas notiek pēc tās. Darbā tika izvirzīta tēze, ka apbedīšanas biroja darbinieki ieskati ataino mūsdienās pastāvošo reliģisko sinkretismu. Tā teikt, tad plaši piedāvātais ideju klāsts liek cilvēkiem paņemt nedaudz no katras piedāvātās iespējas. Prezentācijas pirmajā daļā es tā kā apskatīšu un pastāstīšu par nelielu vēsturisko ieskatu par apbedīšanas birojiem Latvijā, un otrajā daļā tad pievērsīšos konkrēto interviju rezultātiem. Lai gan, salīdzinājumā ar piemēram Ameriku, Latvijā 20. Gadsimta sākuma periods nevarētu tikt nosaukts par apbedīšanas biroju industrijas tādu, tā teikt, uzplaukumu, tomēr ir vērts apskatīties pieejamās liecības par tiem. Viena no avotu kategorijām, kur ir iespējams atrast liecības par apbedīšanas birojiem, ir reklāmas, kādas tās parādās 20. Gadsimta 20. Līdz 40. Gadu periodiskajos laikrakstu izdevumos. Viens no šādiem piemēriem ir no 1926. Gada, kur ir reklāma par Ozoliņa zārku apbedīšanas biroju un zārku fabriku, kas uzņemas aiztransportēt līķus uz jebkuru pilsētu vai lauku rajonu ar pašu zirgiem. Piedāvājuma klāstā ir arī zārki, iespēja izvēlēties līķu ratus, kā arī lielā izvēlē metāla kapu kroņi. Vēl viena reklāma ir no 42. Gada, kur Ernesta Oras zārku pārdotava un apbedīšanas birojs reklamē, ka viņi piedāvā zārkus, apbedīšanas piedarumus, sērunam dekorācijas un apbedīšanas transportu. Interesanti arī tas, ka abi šie apbedīšanas biroji atrodas lokāli vietās, kur arī mūsdienās netālu ir apbedīšanas biroji. Oras birojs atradās Tērbats un Matīs ielas stūrī, kur pašlaik netālu Matīs ielā 15 atrodas apbedīšanas birojs Levada. Un savukārt Ozoliņa apbedīšanas birojs atradās Brīvības un Bruņinieku ielas stūrī, tātad netālu no pirmās slimnīcas, kur arī šobrīd ir pat vairāki apbedīšanas biroji. Bez reklāmām laikrakstos parādās arī konflikta raksti. Tāds piemērs ir atrodams periodiskajā izdevumā Brīvā zeme, kur 1939. Gadā ir aprakstīts pirmais gadījums, kur kāda klienti iesūdz tiesā jūdu apbedīšanas biroju. Iemesls bija pārāk lielā naudas summa, kas bija jāmaksā par bēru pakalpojumiem – 2000 latu. Tātad jau šajā laikā ir iespējams spriest par apbedīšanas biroja biznesa aspektu, tomēr jāņem vērā, ka gan šīs reklāmas, gan tikko pieminētā tiesas prāva tomēr notika pilsētas vidē. Laukos bija atšķirīga situācija, tātad lauku rajonos Latvijā pirmskara laikā, tātad starpkara periodā, saglabājās paraža izvedīt mirušos no mājām, jo visbiežāk viņi arī nomir mājās. Piemēram, Rucavas pagastā mirušais parasti ilgāku laiku esot gulējis istabā,
kamēr visi atnāk no viņa atvadīties. Tika pieaicināts arī mācītājs, kurš aizlūdz par aizgājēju, kā arī tika aicināti nabagie. Kapliča esot parādījusies kapos tikai 70. Gados, un arī tad tās viena no galvenajām funkcijām bija tieši šī vēsā vieta, kur līķi varētu turēt, lai tas tā kā tik ātri nesabojātos. Pēc daudz sparžām mājās, lai līķi labāk uzturētu siltumā, to apsedza ar nātrēm. Latvijā situācija, kā jau es minēju, būs krasi atšķirīga starp laukiem un pilsētu. To var redzēt arī mūsdienās, jo lauku reģionos mirušie vēl joprojām tiek izvedīti no mājām. Es personīgi pēdējo reizi biju šādās bērēs pirms 3 gadiem, tā kā tas vēl joprojām ir aktuāli. Lai gan tur, kur es biju, tā kā tas bija Jūrkalnē, tur, piemēram, nav kapliča kapsētā, kur, no kurienes varētu izvadīt. Jebkurā gadījumā pilsētā arī mēdz būt gadījumi, kad mēģina izvadīt no mājām, bet tie visbiežāk ir amizanti piemēri. Stāsts par mēģinājumu izvadīt kādu no daudz dzīvokļu mājas 5. stāva. Jūs varat paši pietiekam, manuprāt, labi iztēloties, kā tas varētu izpausties. Latvijā par tādu nostabilizējušos un augošu apbedīšanas biroju industriju varētu sākt runāt ar 90. Gadu sākumu. Ja gadsimta pirmās puses sastopamās liecības par apbedīšanas birojiem neliecināja par to darbinieku attieksmi pret nāvi, tad nedaudz savārāk informācija parādās 90. Gadu liecībās. Piemēram, laikrakstā Brīvā Latvija tiek aprakstīts par apbedīšanas biroju izmaksām 96. Gadā, apstiprinot, ka pensionāri šādas summas nevarētu atļauties. Tiek pieminēts arī, kā tiek apbedīti leģionāri papīra maisos jaunciem kapos, kur apglabā trūcīgos. Uz kapa tiek iesprausts smietiņš ar numuru. Šādā gadījumā no nāves savā ziņā var izvairīties tikai bagātie, ja tiek pieņemts aspekts, ka apbedīšanas biroja palīdz cilvēkiem atsvešināties no nāves un nejustās tuvumu. Nabadzīgākie tiek apbedīti faktiski pazemojoši, tos atstājot bez identitātes. Vēl viens ļoti atklāts raksts par apbedīšanas birojiem parādās laikrakstu Laiks numurā, kur plaši izklāstīts par apbedīšanas biroja darbībām un to attieksmi pret mirušajiem. Raksts pievērš dažādiem starpgadījumiem, kas saistās ar apbedīšanas biroja vēlmi iegūt arvien vairāk jaunus klientus. Pirms 20 gadiem ir bijuši gadījumi, kad uz morgu tiek aizvests līķis ar speciālu mašīnu, bet pēc tam no tās mašīnas tiek pārdotas bulciņas. Tāpat jāuzsver, ka visi morgi šajā laikā praktiski ir privāta struktūra rokās, bet tieši tas, kāda mēdz būt attieksme pret līķiem, ir salīdzinoši šokējoši. Kādā no Rīgas morgiem tajā laikā līķi esot bijuši sakrauti kaudzē uz grīdas. Gaisa ar morgā ir bijuši vairāk gadījumi, kad ir ticis aizliegts apģērbt un iezārkot līķi. Ir bijuši reizes, kad šo līķi kailu istum ārā un apģērbšana esot izdarīta zem klājas debes slimnīcas teritorijā. Tātad ir arī bijuši gadījumi, kad apbedīšanas firmas pārstāvji atved zārku, noliek uz kapa un pat nepainteresējas, kas to apglabās. Piedarīgie skraida apkārt un meklē šo nelaiķi. Esot arī gadījumi, kad sajaukt zārki un mirušais aizvests uz citiem kapiem. Līķis firma jau savākusi no slimnīcas un piesūtīs uzreiz par pakalpojumiem samaksu tuviniekiem, kas vispār nemaz nezināja, ka šādi pakalpojumi ir pasūtīti. Jā, tieši tā. Mirušie mēdza pazust un tika aizvesti uz nepareizām kapsētām. Tad arī šeit, arī šajā rakstā tāpatās kā leģionāru gadījumā ir iespējams redzēt identitātes zaudēšanu, līdz ko cilvēks ir miris. Pēc šiem uzskaitītajiem gadījumiem tā vien šķiet, ka apbedīšanas biroja darbiniekiem nav bijis kāds nav bijis respekts pret nāvi, pret līķiem vai pret to tuviniekiem. Tagad es pievērsīšos otrai pētījuma daļai, kas ir tieši intervijām ar apbedīšanas biroju darbiniekiem. Pētījuma laikā tika intervēti 7 apbedīšanas biroju darbinieki, tas ir salīdzināšu pirms masas respondentu skaits. No 5 apbedīšanas birojiem – apbedīšanas aģentūra Angel, Atvadas, Laton LTD, Karals un Svece. Intervijas tika veikts anonīmi, neprasot intervētajām personām to vārdus vai vecumu. Izvērtēšanas kritērija tika izvēlēti tā, lai intervētā persona nejustos aizskarta un tiktu saņemts atbildes uz pētījuma primārajiem jautājumiem. Visi pieņēmumi par cilvēku vecumu un dzimumu ir personīgi intervētāji novērojumi, un intervijas iepriekš netika norunātas, tādējā dodot iespēju novērtēt arī intervēto personu reakciju uz šādu lūgumu. Kas gan arī varēja būt viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc intervijas tika atteiktas. Arī caur šīm intervijām bija iespēja saskatīt nelielu ieskatu, kāds ir šiem darbiniekiem tieši par teoloģiju un teoloģijas fakultāti.
Pēdējā laikā tika intervēti gan darbinieki, kuri saskārās ar nāvi tiešā veidā, šeit es domāju, saskārās ar mirušā atliekām ar līķi ikdienišķi, un arī tie darbinieki, kuriem bija citi pienākumi apbedīšanas birojos. Četri no intervētajiem darbiniekiem tātad nebija tieši saskarsmes ar nāvi vai ar mirušo ķermeni, un attiecīgi trīs darbiniekiem bija tiešā veidā saskarsme ar mirušo. Tie trīs respondenti, kuri saskārās ar nāvi savā ikdienā, bija vīrieši, tās četras, kuras nesaskārās, bija sievietes. To varbūt nav iespējams pieņemt par normu, tā kā salīdzinoši bija mazs intervēto personu skaits, bet tātad iezīme parādās, ka vīrieši būs tie, kas būs tieši izvadītāji šajā gadījumā, un nevis tie, kuri nodarbojās ar kādiem organizatoriskiem pienākumiem apbedīšanas birojos. Bet labi, tātad pirmais no uzdotiem jautājumiem bija par to, kas ir nāve. Četras intervētās sievietes, kas tātad ikdienā vairāk nodarbojas ar organizatoriskiem darbiem, bija aptuveni vecumā no 35 līdz 55 gadiem un strādāja birojos Karāls, Angels, Vecas un Atvadas. Viņu darba pienākumi tātad iekļauj grāmatvedību, bēru organizēšanu, bēru piedarumu pārdošanu un informācijas sniegšanu. Visbiežāk pirmā reakcija iepratī šādam intervijas pieprasījumam bija neliels apjukums. Tāpat tās arī bija apjukums, kad tika izvirzīts jautājums, kas ir nāve. Viens no iespējamiem aizsargreakcijas atbildes variantiem bija, citēju, man jau ar nāvi vispār nav nekādu sakaru, jums tad jārunā ar direktoru, citāti beigas. Iespējams, ka šie cilvēki tieši tāpēc, ka viņi burtiski nesaskarās ar mirušā atliekām un ar līķi, viņi nav varbūt tik ļoti aizdomājušies un pārdomājuši jautājumu par nāvi, vai nav mēģinājuši noformulēt savu personīgo atbildi par to, kas tas ir. Divas no četrām darbiniecēm atbildēja, ka viņas nezina, kas ir nāve. Svecas apbedīšanas biroja darbiniece izvēlējās atbildēt šo jautājumu ar salīdzinājumu. Citāti sākums. Čūsku esat kādreiz redzējusi, kad nomet. Nu, cilvēks ir tas pats. Citāti beigas. Atvedas biroja darbiniece nāvi uzreiz jau saistīja ar pāriešanu uz citu pasauli. Tas tiek saskatīts kā ceļojums. Šajā gadījumā ieskats par nāvi tiek atvasināts no ieskata par kaut kā pastāvēšanu pēc nāves. Tas, ko ir iespējams manīt šo darbinieču ieskatos, ir tas, ka neviena no šīm atbildēm nešķita konkrēti noformulēta, kas liecina, kā jau es pirms tam minēju, ka šis jautājums visdrīzāk nav ticis pārdomāts. Divi no trīs intervētiem vīriešiem uz jautājumu, kas ir nāve, atbildēja medicīniskos terminos vai salīdzinājumos. Latvijas LTD darbinieks atbildēja, ka nāve ir citādi sākums bioloģisko procesu funkciju izbeigšanās, citādi beigas. Viņa ieskats ir veidojis skolā mācītais, jo viņš pats uz to atsaucās. Šo ieskatu, protams, arī varētu būt veidojis viņa saskarsme ar mirušajiem ķermeniem. Viņš sagatavo to sabadīšanai, kas pieprasa konkrētu kopumu medicīnisku zināšanu. Viens no Angela darbiniekiem atbildēja, citējot kādu ārstu, ka, citāti sākums, nāve ir mūsu dzīves mērķis, citāti beigas. Arī viņa ieskatu tātad varētu saistīt ar iepriekšēju medicīnisku pieredzi, jo kā pats darbinieks atzina, ka viņš varētu stundu runāt par nāves ieskatiem, ko viņš ir iegūst strādājot sociālajā dienestā, kas arī tātad pieprasa kaut kādu pamatu izpratni par medicīnu. Bet tātad šiem darbiniekiem, kuri saskārās ar nāvi, bija vieglāk atbildēt uz jautājumu, kas tas ir. Tātad viņi ir noformulējuši priekš sevis to, kas ir nāve, lai viņi varētu ikdieniši darīt to darbu, ko viņi dara. Nākamais jautājums bija tieši par to, kas ir pēc nāves un vai pastāv augšām celšanās. Šie jautājumi tika apvienoti, jo atbildes mēdz pārklāties vai arī intervētajiem darbiniekam nebija konkrēti ieskati par šo divu jautājumu nošķirtību. Interesantā kārtā tika saņemta tikai viena atbilde, ka augšām celšanās nepastāv. Vēl viens interesants aspekts, ka tie darbinieki, kas ar nāvi nesaskārās savā darba ikdienā, vieglāk rada atbildi uz jautājumu par augšām celšanos nekā uz pašu jautājumu par nāvi. Divas no intervētajām sievietēm atbildēja, ka pastāv augšām celšanās. Viena no viņām iepriekš jau atbildēja, ka viņa nezin, kas ir nāve, bet viņa tic augšām celšanās aspektam. Abas darbinieces ir pareizticīgās konfesijas pārstāvis. Tā viens šķiet, ka atbildi uz sev nezināmu jautājumu viņš atrod savā ticībā. Lai gan ticība tika apstiprināta augšām celšanās aspektam, netika gūta pārliecība, ka mācība par to viņām būtu pilnīgi skaidra. Augšām celšanās tika piesaukta, bet izskaidrošanas mirklī tas kļuva par ļoti abstraktu jēdzienu, tāpat kā netika pieminēts Jēzus vai Dievs augšām celšanās kontekstā. Augšām celšanās vienai no šīm darbiniecēm nozīmēja, ka tur būs tāpat kā šeit, tikai labāk. Karāls darbiniece ļoti īsi un kodolīgi atbildēja, ka augšām celšanās nepastāv. Savukārt Svecas apbedīšanas biroja darbiniece uzskatīja, ka cilvēki ķermenis nomirst, bet pastāv dvēseles, kas dzīvo ļoti, ļoti ilgu laiku.
Vēlāk intervijas gaitā viņa stāstīja par dažādiem notikumiem, kas mēdz notikt apbedīšanas birojā, kā piemēram logu virināšanās, aizkaru plīvošana un citas lietas. No tā būtu iespējams spriest, ka šāda pieredze varētu būt viens no iemesliem, kas veidojas viņas ieskats par to, ka dvēseles pastāv arī pēc nāves. Ja viņa ir saskārusies ar šādiem gadījumiem, ko ikdienišķā valodā mēs visbiežāk sauktu par spokošanos, tad viņai ir iemesls uzskatīt, ka šādi gari pastāv. Tādējādi arī mirušais ķermenis izbeidzās fiziski, bet turpin dzīvot kādā citā līmenī. Abi vīriešu kārtas Angel apbedīšanas biroja darbinieki vairāk vai mazāk liecās uz kaut kā pastāvēšanu arī pēc nāves. Viens no viņiem bija daudz pārliecinātāks savā atbildē, uzreiz apstiprinot, ka pastāv pēc nāves dzīve. Bet vai tā izpaužas kā augšāmcelšanās vai kaut kas cits, darbiniekam šķita kā jautājums, kur viņam būtu kādu laiku kārtīgi jāpārdomā. Tas, par ko šis darbinieks bija pārliecināts, ir dvēseles pastāvēšana. Otrs darbinieks, kurš gan sevi atzina par ateistu, šķiet tomēr tic kādai dzīvei pēc nāves. Šeit arī var redzēt, ka darbinieki nav kārtīgi pārdomājuši šo jautājumu. Latona LTD darbinieks savukārt vairākas liecās uz dvēseles pārdzimšanas ideju, jo augšām celšanās no zemes ar visu ķermeni racionāli šķita neiedomājama. Tā kā arī šis darbinieks pašā atsaucās tieši uz zinātniskiem terminiem un definīcijām, varētu teikt, ka viņš ikdienā redzot līķus, racionāli nevar iedomāties, ka šāds cilvēks varētu celties augšā no zārka, kurš ir aprakts zem zemes. Un tātad tādā kopsavilkumā, ja atbildi par to, kas ir nāve darbiniekiem, kur saskarās ar nāvi un mirušo ķermeni ikdienā, izdevās noformulēt salīdzinoši ātri un racionāli, tad jautājums par augšām celšanos un dzīvi pēc nāves vēl joprojām ir abstrakts jēdziens. Savukārt tātad darbiniecēm, kas nesaskārās ar mirušo ķermeni ikdienā, bija vieglāk rast atbildi uz jautājumu par augšām celšanos. Un tad secinājumi, kādas tad var iegūt no šī visa. Pirmkārt, tas, ko ir iespējams saskatīt šo interviju rezultātos, ka apbedīšanas biroja darbinieki ieskatos par nav nepastāv vienotību. Tā nav kopiena ar konkrētiem noteiktiem ieskatiem, tāpēc arī tie ir dažādi cilvēki ar dažādām pieredzēm un dažādiem ieskatiem. Bet ir iespējams arī saskatīt to, ka paši cilvēki ieskatos par nāvi, kā individiem nav vienotības. Tiek aizgūtas dažādas idejas no dažādām reliģijām, ideoloģijām un kultūras stereotipiem. Otrkārt, būtu jāņem vērā atšķirīgās atbildes starp darbiniekiem, kas saskārās ar nāvi un mirušo ķermeni ikdienā un tiem, kas nē. Šajā gadījumā darbiniekiem, kas ikdienā saskārās, tiešā veidā ar mirušo bija vieglāk atbildēt uz jautājumu, kas ir nāve. Savukārt, tām darbiniecēm, kas ikdienā nesaskārās ar nāvi, bija vieglāk atrast atbildi uz jautājumu, vai pastāv augšām celšanās. Treškārt, darbinieki, tātad, kur nesaskaras tiešā veidā ar nāvi, ir spējīgi to marginalizēt un par to nedomāt, kas atspoguļojās tajā, ka viņiem nebija noformulēta konkrēta atbilde par to, kas tad nāve ir. Un tad, jā, apbedīšanas biroja darbinieki ir tādi paši cilvēki kā pārējie, un ļoti daudz cilvēki nevarētu atbildēt uz jautājumu, kas ir nāve, jo viņi vienkārši par to nav domājuši. Ja atbildi uz šo jautājumu ir skaidri un konkrēti, tas tikai varētu vedināt uz tālākiem jautājumiem, kas ir licis domāt par nāvi, kādi notikumi, kādas kultūras ietekmes. Tieši medicīnas attīstība un apbedīšanas biroju attīstība ir palīdzējusi nāvi sabiedrībā marginalizēt aizvien vairāk. Un nobeidzot šo prezentāciju, es varētu tikai jums teikt, ka varbūt jums ir nepieciešams arī uzdot savu jautājumu, kas tad nāve ir priekš jums. Paldies jums, Eves. Un līdz ar to nākamo referātu par neauglību vecē derībā mums prezentēs NDL atvēlē. Tā, sveiki. Tā, kad es rakstīju šo darbu, es biju pirmajā kursā, tagad jau esmu otrajā. Un īstenībā ļoti interesanti, ka es to pārlasot sapratu, ka te vēl būtu ļoti daudz ko strādāt, kad es vēl pirmajā kursā, tas bija tāds mans tāds pirmais mēģinājums tā padzināt pētīt veco derību. Un es arī lasot šo te darbu, tā domāju, ka te varēja vēl kaut ko pārbaudīt, bet nu, kas no tā sanāca beigās, tas jums jau var pastāstīt. Tātad, sākumā es sāku ar to, ka mūsdienu sabiedrībā sievietes loma vairs nesaistās tikai ar mātes lomu, tāpēc nav viegli saprast vecajā derībā minētās situācijas, kur sievietei bez bērniem saskars ar pazemojumu un nozodījumu no apkārtējiem. Nepietiekam iedzināšanās laikmetu kontekstos un kultūrā var
radīt nepilnīgu izpratni par teoloģiskiem jautājumiem, kas caurstrāvos tās, kur ģimenes saskars ar neauglību. Lai veicinātu teoloģiskas diskusijas sabiedrībā un veicinātu vecās derības tekstu veiksmīgu izpratni, nepieciešams pievērsties neauglības tēmai, tēmas izpētīšanai vecās derības kontekstā. Un jā, viena no tā kā, populārajām bērnu pavēlēm ir, ka bērnu laišana pasēlē un audzināšana tas, kas piepilda Dieva pavēli, augļojoties un vairoties, piepildiet zemi un pakļaujiet sev to. Vecajā derībā minēja tikai gadījumu, kad sievietes uzskata par neauglībām. No vīriešu pušas šādi gadījumi netiek apskatīti. Tātad, nu, protams, no medicīniskās puses viņi to nevarēja apskatīt, bet nu, jā, parasti apskata tos gadījumus, kad sieviete nevar ieņemt bērnu, tātad tas viņai kaut kas varbūt nav kārtībā. Un viņai tā kā jānes šī te atbildība, ja viņi nevar iznēsāt šo bērnu. Un katrā no šiem gadījumiem, kad Dievs apžēlos par ģimeni dod sievietei auglības dāvanu, piedzimst viena vai vairākas personas, kas būs svarīgas vecajās derības lapusē. Un tagad es apskatīju tieši piemērus vecajā derībā, kur ģimenes saskarās ar neauglību. Un pirmais ir Abrahams un Sāra. Un tradicionāli Abrahams tiek uzskatīts par ebreju un arābu cilstēvu. Tomēr sākumā viņam ar sievu nācās iziet cauri nopietniem pārbaudījumiem, lai brīnumainā kārtā tikt pie mantiniekiem. Dieva apsolījums Abrahamam bija – skaties uz debesīm un skaiti zvaigznes, vai tu spēj tās izskaitīt? Tikpat daudz tev būs pēcnācēji. Stāsts šķiet neticams, jo pirmajā Mozes grāmatā ir minēts, ka abiem jau ir 90 pāri gadiem. Ir aprasīts Sāras izmisums šajā situācijā, tad, kad Abrahams pie viņas atnāk un pasaka šo Dieva apsolījumu, viņi jau tajos 90 gados viņi pasmējās, viņi nespēja tam noticēt. Nu, man jau ir beigušās, kā Bībelē aprakstīs, sieviešu norises, kāds tāds mēdz būt, kā tas vispār ir iespējams, un Abrahams viņai tā kā konkrēti pasaka. Nu, ir jāuzticās. Nu, nevar tā runāt, tev ir jātic vienkārši, ka ja tā ir apsolīts, tā arī būs. Un nu jā, un tad Sāra savas dzīves laikā ar Abrahamu ir krīt izmisumā, un neredzot citu iespēju, Sāra mēģina atrisināt problēmu pati, nevis sagaidot Dieva apsolījumu. Viņa sūta savu eģiptiešu kalponi Hagaru, kā surgātu māti pie Abrahama, lai tā ieņemtu no viņa kāroto bērniņu. Hagar paliek grūti, tomēr vecajā derībā īpaši uzsver gadījums, kad cilvēki mēģina pašnokārtot problēmas bez pilnīgas uzticības Dievam. Rezultāts var būt tikai nesaskaņas vai lielākas nelaimes. Hagar pēc bērna ieņemšanas pazemo savu kundzi par to, ka tā nespēja ieņemt bērniņu. Tātad šeit ir parādīts šīs attiecības, ka sieviete, kura nevar ieņemt bērnu, un sieviete, kur var ieņemt bērnu, viņa jūtās pārāk par sievieti. Nu, Kas to nevar izdarīt, un šī kalpona pat arī jūtās svarīgāka. Un tā izrāsot gadiem ilgus konflikts ar Sāru, kur pat cieš no savu lēmumu sekām. Kad Abrahamam ir 100 gadi, Sārai piedzimst Īzaks, kas bija pēc šī te Dieva apsolījuma. Un kam bija lēmts turpināt dzimti, tāpat arī Ismēls Hagars dēls ir minēts kā tautu ciltstēvs. Un Abraham un Sāras piemērs liecina, ka neauglība un vecums nav šķērsis Dievam piepildīt viņa apsolījumu. Gan Sārai, gan Abraham neauglība un bērniņa piedzimšana ir Dieva ticības pārbaudījums. Sāra neiztur grūtā pārbaudījuma slogu, viņa mēģina atrisināt šo problēmu pati. Nu, nevarētu teikt, ka tur bija tikai sliktas sekas, jo nu, bija šī situācija, un arī Hagarei tika iedot šī svētība būt par bērnu māti ļoti tālākajiem cilstāviem. Un šādā veidā tiek problēma risinā. Nākamais piemērs ir Īzaks un Rebeka. Tāpat kā Abrahamam un Sāras dēlam, Īzakam ar sievu bija jāaiziet cauri līdzīgai ticības pārbaudē. Pirmajā Mozes grāmatā teica, un Īzaks savas sievas dēļ bija stipri pielūdz Dievu, jo tā bija neauglīga, un Dievs ļāvās pielūgties, un viņa sieva kļuva grūta, un ticība atalgo šo pāri.
Un jā, šeit ir atkal piemērs, kad caur ticību, un šajā brīdī arī, arī ja pie Abrahama nebija minēts, tad bija Sāra mēģināja tā kā risināt šo problēmu, kāda, nu, nebija minēts Abrahama veids, kā viņš tiek no, nu, kā mēģina risināt šo problēmu, tad Izaks savas sievas dēļ gāja un pielūdza Dievu un šādā veidā atrisināja šo situāciju. Un nākamais piemērs ir Jēkabs un Rāhele. Nākošajā paudzē arī Jēkabs un viena no viņas sievām saskars ar neauglības postu. Izaka dēls Jēkabs vēlas apprecēt jaunāko Labanu meitu Rāheli, taču, lai iegūtu meitas roku, Jēkabam jānokalpo 7 gadi. Pavadījuši šo laiku pie Labana, tiek sarīkots dzīves uz nakti, Labans aizsūs savu vecāko meitu Leju. Jēkabs pamatot jūtas piekrāts, bet Labans attaisnojas, ka pēc tradīcijas pirmo izpricina vecāko meitu. Jēkabs nokalpo vēl 7 gadus par Rāheli. Pirmajā Mozes grāmatā rakstīts, ka un tas kungs redzēja, ka Lejā tika nicināta. Tad viņš atvēra tās klēju, bet Rāheli bija neauglīga. Lejā, kas nokļūst šajā situācijā, kur viņa aprecināt vīram, kas nav viņa gribējis, cer iegūt vīra pieķeršanos un atbalstu. Turpretī Rāheli izjūt grēcsirdību pret māsu. Abas sacenšas par dēlu daudzumu, sūtīdams savus kalpones pie Jēkaba, kad paši nevar vairs iznēsāt bērnus. Jā, tev ir ļoti interesanti, kādā veidā sievietes pat sacentās par bērnu daudzumu un ir pilnībā pieļaujama šī surrogāta mātu situācija. Un ir arī vēl citi piemēri par mano sievu. Soģu grāmatā atklāja, ka kāda vīra mano ģimenes dzīvi, kurā viņa sieva bija neauglība. Nekas nav teicis par pārdzīvesveidu, pirms sieva apmeklēja kunga eņģeles un deva viņai pravietojumu par dēlu, kas izglābs Izraela tautu no filistiešu rokas. Atšķirībā no citām piemēros minētajām sievietēm, mano sievei eņģelesot stingrus norādījumus, lai viņa tiktu pie kārotā bērniņa. Viņa nedrīkst teist neko nesšīs un dzert trebinošas ēdienas, un no viņas miesām tālāk piedzimis Samsons. Un te ir viens no šiem gadiem, kad ļoti konkrēti tiek pateicis, kā šim bērnam būtu jātiek ieņemtam. Un vēl viens piemērs Elkans un Anna. Arī Elkan otrā sieva Anna ciet no neauglības un neiecītības no pārējo sieviešu puses. Viņa īpaši kaitināja Elkan otrā sieva Penīna. Atkal nav sīkāk ieskicēts ģimenes attiecība, bet no teksta var secināt, ka Elkanam rūpē viņa sievas nelaime. Viņš deva Annē lielāku upurdāvumu, ko katru gadu nodeva Šilo pilsētā. Ir skaidri norādīts, ka viņš atzina savu sievu, bet ja tā nebija devusi viņam bērns. Anna izmisumā lūdza Dievu un deva tam apsolējumu, ka viņas dēls kalpos viņam, un lai tas apžēlojas. Viņas piemdzītais bija jūda pravietis Samuēls. Un vienīgais izņēmums, kur vecajā darībā minēts, ka neauglība tika uzlikta par sodu, kad neauglība tika uzlikta par soli, tas bija Saula meitai Mihalē, kura izsaka savam vīram Dāvidam sargasmu pilnu repliku par to, ka ķēniņš bijis tik ļoti cienījams, kad priekā par Dievu šķirs izvešanu no naidnieka zemes puskailes dajos kalpoņu priekšā. Un Dāvids viņai dod ļoti vēsu atbildi, ka viņš dejojas savu kungu priekšā, un viņa acīs kalpons pieaugs viņa godā. Iespējams, tādā veidā viņš norāda, ka turpmāk viņš gulēs ar kalponu, nevis ar savu sievu, kas, protams, ir ļoti liels pazemojums. Un otrās Samuela grāmatas sastāvs noteikti beigās rakstīts, ka Saula meita palika bez bērniem līdz savas miršanas dienai par šādu necieņu pret savu vīru. Un pēdējais piemērs sunamiešu vīrs un sieva. Otrajā ķēniņa grāmatā stāsts par gadījumu, kuras sievi pravietis Elīsa pateicībā par sunamietas viesmīlību jautā, ko lai tai izdara pateicībā. Un viņa kalps Gehazis atklāja, ka viņai ir vecs vīrs, bet viņai nav vēl bērni. Elīsa apsola, ka pēc gada viņai būs dēls. Savas ticības dēļ sunamies savu dēlu atgūst vēl pēc nāves, kad tas pēkšņi nomirst. Māte steigusies meklēt Elīsu, lai tas atdzīvina dēlu, un pēc ilgām lūkšanām un gaidīšanas zēns pamostas.
Gadījums ar sunimietu un viņas dēlu ir vienīgais vecajā derībā, kur neauglības izārstēšanas gadījumā sievietei nepiedzimst bērns, kur vārds iegājas vēsturē. Tomēr tas kalpo pa piemēru, ka jebkura sieviete var iegūt bērnu, ja tā tic Dievam. Un nākošā man nodaļa ir vecās derības laikmeta attieksme pret neauglību. Un jāmin, protams, kad, kā jau es pēc šiem piemēriem nopratētu, ka bērni tika uzskatīti par svētību no kunga, un tas nodrošināja dzimtes turpinājumu. Bērni bija ļoti svarīgi izdzīvošanai, jo tā bija daudz grūtāk nekā mūsdienās, protams. Un cilvēks bija vērtīgākais resurss no visiem, jo vairāk palīgi, jo vairāk darbu varēja paveikt un nodrošināt izdzīvošanu un savu dzimtes turpinājumu. Un bija arī šis sabiedrības konteksts, ka mūsdien cilvēkam vairākas vecajās derībā minētās situācijas vairs nav tik viegli saprotams. Pirmkārt jau tāpēc, ka mūsdien Eiropietis nav viedas iaudzes kultūrā, kur sievietes gods ir bērnu, tīpaši dēlu iznēsāšanā. Otrkārt, mums pat īstenībā pat pilnīgi pretējies, kad ja tur bija ārkārtīgi svarīgi šī bērna iznēsāšana un mātes gods bija ļoti, ļoti augstā statusā, tad mūsu sabiedrībā ir pilnīgi tāda otrā galējība. Jūs atceraties, ka pirms gada vai diviem bija šī situācija, māksliniece veica savu operāciju, lai nosiet savu olvadus. Nu, ka viņa, es tā saprotu, ka pēc intervijām viņai nav bijis tur nekādā citādā veidā viņa šo te operāciju viņai nebija vajadzības veikt. Viņa to vēlējās tāpēc, ka tas ir, ka viņa teica, ne, man nekad nebūs bērni, šis ir mans protests, šis ir mans veids, kā es vēlos pateikt. Un tas ir pilnīgi cits pasaules uztver mūsdienās nekā toreiz, kur bērni un ģimeni bija augstā statusā līdz pat punktam, kad, ja tev nebija bērni, tev varēja arī pazemot. Un es gribētu arī pieminēt, ka neviens no šiem cilvēkiem nav dzīvojis, manuprāt, pilnīgi taisnu ideālu dzīvi, jo vecās derības mērķis nav parādīt pareizi cilvēku, bet tādu, kāds viņš bija tā laika vēsturiskajā un kultūras kontekstā. Jakabs ar melošanu ir panācis savu tēvu Īzaka svētību, pēc tam viņš nonāk Labana kalpībā, kuru viņš pieviļ. Un Lejā, kas nokļūst neizdevīgā situācijā, jo viņa ir iepriecināta starp savas māsas un laimi un viņas mīļoto. Viss šīs situācijas, kur tas ir patiesībā ārkārtīgi reāls situācijas, un tur nav tā kā bijis mērķis vecajā derībā, manuprāt, parādīt kaut kādas ideālos cilvēkus, ideālās attiecības. Un bieži vien es zinu, ka ir ļoti grūti cilvēkiem, kas ļoti tā viegli pārskata Bībeli, ka viņi to nav spējuši saprast, jo viņi meklē no Bībeles kaut kādu svēto avotu, kur viss ir pareizi un kā man ideālo formuliņu, bet vecajā derībā mēs nelasam par ideāliem cilvēkiem, mēs esam par tieši tādiem cilvēkiem, kādi mēs esam. Un mēs varam no viņu piemēriem pārdomāt, kāds ir mūsu uzdevums šajā pasaulē. Un jautājumā par neauglību ir jūtams zināms tāds stresa elements. Vecākā dēla pienākums ietilpa rūpes par māti pēc tēva nāves. Tomēr, ja vadāmies pēc Bībelē teiktā, sievietes bieži vien auglību vērtēja tik augstu, ka to gandrīz varētu uzskatīt par tādu tā kā elgdievību. Tas bija tik ārkārtīgi augsts mērķis. Un Penīna Elkāna otrā sieva provocēja Annu mēģinot viņu sadusmot. Tas ir tāds pilnīgi neiedomājums, manuprāt, mūsdien sievietē, ka tev var nicināt par to un tu var ciest pazemojumu par to, ka tu neesi no pārējā puses, ka tu neesi piedzemdējusi.
bērnus. Un, nu jā, un jāņem vērā, ka šī sabiedrība, šajā sabiedrībā valdīja patriarchāta sociālā sistēma. Tēvs varēja pārdot meitu laulībā, bet nedrīkstēja pārdot prostitūcijai. Kulturālais spiediens pēc mantinieka bija milzīgs pret sievieti, kurlāt mātē bija jādomā par to, ka vecumdienās viņu uzturēs dēli. Sievietei bija jādomā, un bieži vien bērni bija tas ļoti praktiski izvēle izdzīvošanai. Jā, tas laikam. Ā, nu man bija vēl secinājumi, bet nu, tas tur īsti. Jā, ir vēl jāsaņš, jā. Man jau, principā, man jau secinājumi daudz atkārtojās manā tajā darbā. Tad secinājumi, Dievs vairākas reizes sievietē ar Dievu saulību kā atalgojumu vai mierinājumu, tomēr nevienā vietā Dievs, tomēr ir tikai viena vieta, kur Dievs nosoda, tā kā uzliek sodu sievietei par viņas vārdiem un sodu viņu ar neauglību. Lielākoties neauglība tapa noņemta ar būtiskas personas piedzimšanu, tajā skaitā Īzaka, Ēsava, Jēkaba, Simsona vai Samuela. Spiediens radīt bērnus Bībeles laikā bija vairāk kulturāla, nevis teoloģiskas rakstura. Sievietes pieņēma kulturālu uzskatu, ka bērnu laišana pasaulē bija viņa galvenais pienākums. Un, jā, tur bija man tā hipotēzes apstiprināšana, bet tā kā es viņu neminēju, tas arī nav tas svarīgi laikā. Jā, paldies! Paldies! Tā, paldies! Un līdz ar to pēdējais referāts šajā blokā to lasīs Estere Pumpura. Un tas nosaukums ir kontraceptīva mentalitāte un kristietība. Lūdzu! Sveicināt visi klātesošie, sveicināt arī tie, kas mūs vēro tieši aitē. Tad man, es esmu Estere un mana referāta tēma ir kontraceptīvā mentalitāte un kristietība. Ir tēmas, par kurām kristieši Latvijā runā vienmēr. Ir tēmas, kuras tiek apskatītas tikai no ļoti šaura skatījuma. Ir tēmas, kuras ir ļoti aktuālas, bet par tām nerunā vispār. Viena no šādām tēmām ir kontracepcija, par kuru kristiešu vidū ir tik daudz dažādu skatījumu, ka radās jautājums, vai vispār ir kāda viena pareiza atbilde no Dieva par kontracepcijas jautājumu. Tādēļ, apskatot kontracepcijas lietošanu, ir jārunā par kontraceptīvo domāšanas veidu, jeb kontraceptīvo mentalitāti, nevēlēšanos pieņemt bērnus, pretošanos dzīvībai. Kontracepcija ir nesaraujama saistīta ar mūsdienu tā saucamās civilizētās pasaules morāli. No vienas puses kontracepcija tiek slavēta, no otras tiek nosodīta. Pirmo reizi cilvēku vēsturē seksuālā kopdzīve tiek atdalīta no dzimtas turpināšanās. Patīkamie piedzīvojumi kļuva svarīgāk par dzimtas turpināšanu. Teorētiski visu šo procesu iekustināja tā saucamā seksuālās revolūcijas pornogrāfijas vilnis. Praksē vislielāko nozīmi ieņem mērķis iepotēt cilvēku apziņā kontraceptīvo mentalitāti. Tādēļ man radās jautājums, vai ar kristiešiem tomēr ir kaut kas citādāk, vai mentalitāte ir iepotēta arī viņos, cik ļoti mēs pakļaujamies pasaules viedokļiem un cik patiesi tos meklējam pie Dieva. Kontracepcija tulkojumā no latīņu valodas nozīmē pret apaugļošanos, pret bērnu ieņemšanu, kontra pret un koncipēra ieņemt. Ar šo vārdu apzīmē visus iespējamos veidus, līdzekļus un darbības, kas iedarbojas uz sievietes vai vīriešu organismu ar mērķi īslaicīgi vai pastāvīgi iznīcināt spēju ieņemt bērnu. Kontracepcija cilvēkus ir interesējusi visos laikos. Jau akmens laikmetā zīmējumu zala sienām norāda, ka cilvēki ir izmantojuši ko līdzīgu prezervatīvam. Visticamāk, tas bija no dzīvnieku iekšējiem orgāniem. Pirmais reālais prezervatīvs ir atrasts kādā Lielbritānijas pilī un datēts ar 1640. Gadu. Gumjas prezervatīvu masveida ražošana uzsākās 1844. Gadā. Taču tik plāni un lēti prezervatīvi, kādas mēs tos pazīstam šodien, ir sākt ražot tikai ar 1930. Gadu, kad tika atklāta viela lateks. Lielāko izrāvienu kontracepcijas jomā piedzīvoja tieši 20. Gadsimta otrajā pusē. 60. Gadā radīja pirmo orālās kontracepcijas tableti, 90. Gadā pirmo reizi pasauli tika iepazīstināta ar hormonālo spirālu Mirena, 92. Gadā parādījās iespēja veikt pirmās hormonālās injekcijas, savukārt 98. Gadā tika prezentēta pirmās avārijas kontracepcijas tableti. Mūsdienās pieejamo kontracepcijas līdzekļu klāsts ir ļoti liels, atliek vien izvēlēties to, kas šķiet vispiemērotākais pašu vēlmē. Visus kontracepcijas līdzekļus var iedarīt trīs lielās grupās. Pirmais pēc pastāvīguma – sterilizācija ir vienīgā pastāvīgā metode, pārējās ir atgrieznisku efektu.
pēc darbības ilguma, ilgtermiņa, piemēram, spirāli, injekcija, implanti un īstermiņa metodas, kā orālā kontracepcija, prezervatīva vai vaginālie riņķi un daudz citas. Pie darbības principi ir hormonālās un nehormonālās. Pie nehormonālajām pieskaitāms arī pārtrauktais dzimumakts, prezervatīva, barjeras metodes un avārijas kontracepcija. Veiktais pētījums nevēlam grūtniecību un kontracepcijas praksa Latvijā atklāja, ka sieviešu zināšanas par kontracepciju individuējas un nav atkarīgs no sievietes vecuma, sasniegtā izglītības līmeņa, grūtniecību un dzemdību skaita iepriekš. Latvijā ir aptuveni 455 tūkstoši sieviešu fertilējā jeb bērnu radas vecumā. Hormonālo kontracepciju lieto tikai 5,7% sieviešu. Aptuveni tikpat liels skaits sieviešu izmanto īslaicīgo kontracepciju, savukārt absolūts vairums 88% izmanto barjeru metodus vai pilnīgi neko. Ņemot vērā, ka 67% no šīm sievietēm ir fertilējā vecumā, tuvākā gada laikā neplāno grūtniecību. Dati liecina, ka tieši grūtniecības sievietes sauc par būtiskāko lēmumu dzīvē, tikai pēc tam seko dzīves vietas iekārtošana, rūpes par veselību, izglītību un tā tālāk. Raugoties šo informāciju vai zināšanu trūkumu, ir apskatīts jautājums pieprasījums portālā Google. Tika atklāts, ka visbiežāk tiek meklēta informācija par seksuāli transmisīvām slimībām, abortu un avārijas kontracepciju, kas ir sekas nevis preventīvi un droši pasākumi, lai izvairītos no nevēlamas grūtniecības vai slimībām. Kontracepcijas veidi un iespējamās sekas. Tātad hormonālā kontracepcija. Lietošana izraisa izmaiņas vai hormonu rašanos sistēma sievietes organismā. Tās veicina audzēju attīstību. Var veidoties trombi, paaugstināts asinsspiediens, pieaug insults un infarkta risks, novēro nieru mazspēju aknu slimības, žultas atteces traucējumus, veidojas žultsakmeņi, bieži ķermeņa svara, ādas un tīkliņas izmaiņas, kā arī pastāv risks neauglībai. Mehāniskie līdzekļi. Prezervatīvi. Dažādas uzmavas, spirāles. Svarīgi pieminēt kādu patiesību par spirālēm, jo daudzkārt ir mēģināts nodalīt abortu no kontracepcijas. Lūk, šī kontracepcijas metode ir abortatīva, jo dzemdē spirāli izraisa nespecifisku iekaisumu, kas neļauj ieligzdoties jau apaugļotajai ošūnai, un sievieti var pat nemanīt, ka viņai vairākas reizes gadā notiek šīs apaugļotās ošūnas izmešana ārā asiņojošā veidā. Auglības atpazīšanas metode. Tās pamatā ir auglības perioda noteikšana, ir jāmāk atpazīt izmaiņas sievietes organismā auglības ciklu laikā, jāsaprot ovulācijas būtību un ošūnas dzīvotspēju ilgums. Šeit netiek izmantot nekādu mehānisku līdzekļu. Pārtrauktais dzimumakts. Praktizējot pārtraukto dzimumaktu attiecībās iezogas zināms neīstums. Uzsākot dzimumu dzīvi viens otram apliecina, ka vairs nespēj ilgāk gaidīt un nebūt kopā, taču dzimumu dzīves laikā abi domā, kad pārtraukt izveidojušos vienotību. Pārtrauktais dzimumakts ir melīgu attiecību problēma, kad viens otram pauž pretrunīgu apliecinājumu. Gribu, bet nu, tā īsti līdz galam negrib. Vīrietis domā, ka pārtrauktais dzimumakts sievietē nekaitē. Turklāt vīrietim stiprina pārliecību par vīrišķību, jo dzimumakts ir viņa veikums, jo viņš atbildīgs par pārtraukšanu īstajā brīdī. Šis noteikti ir vienkāršākais veids, kā atrisināt auglības radītās problēmas, bet pats neefektīvākais. Jo sieviete katru reizi māks šaubas vai nav notikusi apaugļošanās. Kā arī praktizējot pārtraukto dzimumakts, sievietē var rasties nepatika pret dzimumu dzīvo šādā veidā, neļauj padziļināt savstarpējas attiecības. Prezervatīva lietošana. Lietot prezervatīvu nozīmē pārkāpt cilvēku ķermeņa dabiskās robežas. Šī barjera vājiņa saites rada zināmas distances, dara neiespējami pilnesenīgu divu cilvēku tikšanos un ķermeņa sadarbību. Laicīga prezervatīva uzvilkšana, dzimumakta norises kontrolēšana, nepieciešamība ātri pabeigt tuvību, lai varētu droši atbrīvoties no prezervatīva, kavē intīmo dinamiku. Prezervatīvs traucē un neļauj pilnībā izvest baudu, padara neiespējams ilgstošāku palikšanu saplūsmē. Veidojot attiecības kā līdz mūža galam, pilnīga atdošanās, vienotības piepildījums, neaizmirsīsim, ka tas ietver arī pilnīgu ķermeņa fizioloģisko funkciju. Mēs zinām, ka spērma satur hormonus, kas stabilizē sievietes psihi, darbojas antidepresīvi un ietekmē laimes sajūtu, enerģijas un optimista pieplūdumu. Turklāt sēkla pasargā no krūts vēža, padara skaistāku sievietes ādu, sagatavo mātes organismu un ieņem bērnu audu sadarību. Biežāk rūpes par izsargāšanos no grūtniecības uzņems sievieti, jo ar sakām saskaras tieši viņi. Taču arī vīrietis var gādāt par kontracepciju. Arī kungiem pieejama hormonālā kontracepcija, bet Latvijā
to ļoti neuzsver. Šobrīd jaunums ir tabletes, kas ir domāts vīriešiem. Princips tāds pats kā sieviešu orālajai kontracepcijai, katru dienu tiek ieņemta tablete, kas šajā gadījumā vājina un bremzē spermatozīdu darbību. Vīriešiem pieejamas ir arī injekcijas, to mērķis ir uz pāris mēnešiem bloķēt spermatozīdu rašanu. Trešais nākotnes kontracepcijas veids, kas pieejams jau tagad, ir implanti, kas tiek ievietot zem ādas, ražo un izdala hormonus, turklāt nav jāizņem, jo tie paši uzsūcās. Un ir pieejams arī vakcīnas, kas ir tā saukts vakcīna pret bērniem. Runājot par kontracepciju, vīriešiem jāpiemin vazektomiju. Vairums no tās baidās, to veids gandrīz ik viens praktizējošs urologs. Daudz vīriešu vazektomiju uztver kā kastrāciju. Uzskatot, ka pēc tās gluži kā runči, kam atņemti dzimumam raksturīgie atribūti, zaudēs interesi par seksu, taču tā nenotiek. Tā nekaitē ne veselībai, ne seksuālajai dzīvei. Vazektomija ir vienkārša un droša operācija, kuras laikā urologs veic vienu vai divas neliesmotas griezumus sēklinieku maisiņā. Manipulācija ilgs apmēram pusstundu, tajā pašā dienā var doties mājās. Valsts nodrošinājums kontracepcijas jautājumā. Kontracepcijas pieejamības ziņā Latvija ierindojas vienā no pēdējām vietām Eiropā. Galvenie iemesli politiskās gribas trūkums, nepietiekošs finansējums un aplamā uzraudzības sistēma. Tāpat nav pietiekama teorijas sasaistē ar praksi. Mūsdienīgas kontracepcijas pieejamība nav tikai komforta jautājums. Spēja kopā ar partneri plānot ģimeni ir nozīmīga gan pāriem, gan arī visai sabiedrībai kopumā. Tieši tādēļ ir pārsteidzoši, ka dzimumu izglītības un kontracepcijas jautājumi Latvijā ir ilgstoši atstāti novārtā. Mūsu valstī joprojām daudz sieviešu, kam ir tikpat kā neiespējami iegādāties mūsdienīgu kontracepciju. Šīm sievietēm un ģimenēm būtu svarīgs valsts atbalsts. Runājot par sabiedrības informētību, pētnieki atzīmē, ka Latvijā netiek īstenotas kampaņas par kontracepciju. Sievietes veselības veicināšana norisinās vienīgi īstenojot kampaņas par ļaundabīgu saslimšanu, par krūts un dzemdas kakls vēzi. Analizējot izglītības pieejamību, konstatēt, ka seksualitātes izglītībai nav ne laika, ne līdzekļu. Ko saka Bībele par dzimstības kontroli? Bībele netiek lietot vārdu kā dzimstības kontrole, kontracepcija vai ģimenes plānošana. Svētajos rakstos ir sniegts kristiešu pasaules uzskats principi attieksmē par dievu, dzīvi, radīšanu, cilvēku dzimumu, laulību, seksualitāti un bērniem. Un tie mums sniedz zinām pasaules uzskatu, kurā mēs tad arī varam balstīt šos spriedumus. Cilvēks tiek radīts un sagatavots, lai augļotos un vairotos. Laulības ir dieva nostiprināta institūcija kā stabila vide, kurā radīt un audzināt bērnus. Mūsdienās bieži vien bērns stāv ceļā cilvēku karjerai un finansiālajiem sasniegumiem, tādēļ šāda egoisma izpausme liek lietot kontraceptīvos līdzekļus. Pretēji egocentriskajiem mērķiem un kontraceptīvo līdzekļu lietošanai Bībelē saka, ka bērni ir Dieva dāvana. Bērni ir mantojums no Kunga, bērni ir Dieva svētība, bērni ir vecs cilvēku vainagojums, Dievs svēta neauglīga sieviete ar bērniem. Dievs veido un piešķir bērniem ķermeņu mātes miesās. Dievs zina bērnu jau pirms viņa dzimšanas. Par to, ka Dievs nosod dzimstību kontrolēšanu, varam lasīt pirmajā Mozes grāmatā par Jūdas dēliem Geru un Onānu. Geru sapracēja sievieti vārdā Tamāru, bet viņš darīja sliktu darbu un Dievs lika viņam mirt, atstājot Tamāru bez bērniem. Tamāra tika dot par sievu Geru brālim Onānam saskaņā Levirātas likumu par laulībām. Onāns zinādams, ka tie neskaitīsies viņa pēcnācēji, pie savu brāļu sievas iedams, izkaisīja zemē, lai neradītu pēcnācējus savam brālim. Viņš izmantoja visu vecāko dzimstības kontrolēšanas paņēmienu. Kungam nepatika tas, ko viņš darīja, un viņš nonāvēja arī to. Onāna motivācija bija egoistiska, viņš izmantoja Tamāru tikai savu pašu prieku pēc. Viņš atteicās pildīt savu tiešo pienākumu, radīt mantinieku savam brālim. Šo pantu bieži lieto kā piemēru tam, ka Dievs neatbalsta dzimstības kontroli. Tomēr Dievs nenosodīja Onānu tāpēc, ka viņš pielietoja visvecāko bērnu dzimstības kontrolēšanas metodu, bet gan tāpēc, ka viņš rīkojās egoistiski. Onāns tika sodīts savu sautīgo mērķu dēļ. Patiesībā Bībele neaizliedz un nenosoda kontracepciju. Ne jau pretapaugļošanos līdzekļus nevar lietot, bet gan motivāciju un nodomu jāapzinās. 11 apgalvojumi, kas izriet no Bībeles pasaules skatījuma. Pirmais – Dievs ir cilvēka radītājs un autors. Otrais – Dievs ir cilvēka radītājs un autors. Es izlasīju divreiz, tad vien iesmēršu. Tātad pirmais – Dievs ir cilvēka radītājs un autors. Otrais – Dievs veidoja cilvēku pēc savu tēlu un līdzības, kas padara cilvēku dzīvību unikālu un svētu. Trešais – Dievs paredz, ka cilvēkam ir jāpiepilda zemi. Augļojieties un vairojieties. Piepildiet zemi. Tātad cilvēku vairošanās virs zemes ir Dieva nodoms. Ceturtais – Dievs ir noteicis, ka cilvēku
ka dzīve sākas līdz ar to ieņemšanu. Tādējādi nosakot, ka arī bērniņa, kurš vēl atrodas mātes miesās, dzīvība ir svēta. Ka bērniņš mātes klēpī ir dieva līdzības nesējis, ka viņš ir dzīvība un tā ir aizsardzības vērta. Jeremijs saka, ka viņš ir ticis izvēlēts jau no mātes miesām. Ieps apgalvo to pašu, psalmists saka, ka mātes miesās esam brīnišķīgi radīti, ka Dievs mūs jau pazīst vēl, kad neesam dzimuši. Sestais. Dievs nosaka, ka dzīvība atņemšana tā ir slepkavība. Tas ir viens no 10 baušļiem. Nevainīgas dzīvības noslepkavošana ir grēks. Septītais. Dievs ir radījis cilvēku, lai tas valdītu pār citu radību. Tad Dievs sacīja, darīsim cilvēkus pēc mūsu tēla un pēc mūsu līdzības, tie, lai valda pār zivīm jūrā un pār putniem gaisā un pār lopiem un pār visu zemi un visiem rāpuļiem, kas rāpo zemes virsū. Šī rakstuvieta ir par cilvēku autoritāti. Mums ir autoritāte par radību, mūsu ķermeņiem, mūsu auglību, mūsu seksualitāti, mums jāvalda par to. Astotais. Dievs radīja laulību kā derības starp vīrieti un vienu sievieti. Dievs saka, Ādamam nav labi cilvēkam būt vienam, viņš radīja Ievu, viņš savada tos kopā, lai tie būtu precēti. Devītais. Dievs ir radījis seksu kā dāvanu paredzēt tikai precētiem pāriem. Ja tu esi neprecēts, tev nav vajadzīga dzimstības kontrole, bet gan paškontrole. Desmitais. Dievs ir visuverants un valda pār sievietes miesu. Viņš var atvērt un aizvērt mātes klēpi, kā un kad viņš to vien vēlas. Ir daudz piemēru rakstos, kā Dievs to dara. Viņš atļauj ieņemt bērnu vecākai sievietai Sārai, kā arī jaunavai Marijai. Dievs ir tas, kas valda pār sievietes auglību. Viņš ir visuverants. Un 11. Bērni ir Dieva svētība. Lūk, bērni ir tā kunga dāvana un bērnu svētība mums ir viņa atlīdzība. Kādas dzimstības kontroles formas ir pieņemamas lietot kristietim? Pirmā pozīcija. Nekādas dzimstības kontroles, mēs aprecējāmies, mēs mīlam viens otru, mēs esam intīmi tūmi, mēs par to neuztraucamies, kad Dievs dos mums bērns, mēs ņemsim katru no viņiem, šī daudz kristiešu iecienīta metode, bet tas vien nenozīmē, ka vienīgā un pareizā un visas pārējās ir nosodāmas. Piemērs šai pozīcijai. Kādam pārim 9 bērni. Naudiņas ir tik, cik ir, šī ģimene brīnišķīga, viņiem mīlestības pilnas laulība, viņi turpina ieņemt bērnus. Viņiem jautā, kāda jūs nostāja dzimstības kontrolē, viņi atbildē. Mēs neuzskatām, ka dzimstības kontrole ir grēks, mēs netiesējam cilvēkus, kas to pielieto, bet mūsu pārliecība ir, ka Dievs nevēlas, lai mēs aizkavētu kādu mūsu bērnu dzimšanu, mums būs tik bērni, cik Dievs mums dos. Šī ir absolūta pieņemama pozīcija kristiešu pārim. Problēma sākas, ja to pārvērš par likumu uzspiestu opciju visām kristiešu ģimenēm. Kalpība sākās tur, kur visi tiek spiesti pieņemt kādu konkrētu individu sirdsapzīmes apsvērumu, tā vietā, lai katrs ļautu rīkoties saskaņā pašiem ar savējo. Ir kristieši, kas ir tendēti uz šīs pozīcijas daudzināšanu, paužot uzskatu, ka ik viens, kurš neizvēlas šādu ceļu, ļaunu garu apsēsts feminists. Nav godīgi ik katru, kurš neiztur šo pozīciju dēvēt par velnu kalpu un abortu atbalstošu feministu. Ir cilvēki, kas ir patmīlīgi. Daži puiši negrib bērns, jo viņi nevēlas pieaugt paši, aizvērt muti un atrast darbu. Dažas sievietes nevēlas bērns, jo ir patmīlīgas, feministiski orientētas, un bērni viņām ir kā nasta, nevis kā svētība. Un ir milzuma daudz cilvēku, kas atliek bērnu radīšanu, lai tā vietā sagādātu lielu māju, tad vēl vienu brīvdienu māju, tad māju uz salas, tad vēl jaunu mašīnu. Viņi ir vienkārši alktīgi. Un ir daudz iemeslu, kāpēc cilvēki nevēlas bērns, bet teikt, ka katrs, kurš īstenot dzimstības kontroli, ir patmīlīgs egoists, ir pēc būtības ļoti nosodiešs un paštaisnīgs. Ir cilvēki, kas lieto dzimstības kontrolas mehānismus nevis patmīlības dēļ, bet apzinoties sevi kā pārvaldnieku, kur rokās Dievs ielicis viņu dzīvi. Šāds piemērs, sieviete saka, es nesen tiku izvarota, es esmu māte, es domāju, ka vēlētos uz kādu laiku ierobežot savu auglību, lai tiktu pār šim traumējošiem notikumam. Vai tas pieņemam? Jā, protams. Vīrietis, kurš bija ģimenes apgādnieks, vienu rītu pamodās principā paralizēts. Artrīts sagūstīts. Vai būtu pieņemami viņam un viņa sievei lietot dzimstības kontroli, jo viņam pašlaik ir slikts veselības stāvoklis un sievei jādodas darba gaitās, lai pabarotu ģimeni? Protams. Sieviete, kurai bija tik smagas dzemdības, ka viņa iekšējā orgāna draudēja izkrist no savām vietām, viņa jautāja, vai tas būtu pieņemami, ja es nedaudz nogaidītu ar nākamajiem bērniem. Es pagaidām atkopjos un man ir tiešām bail. Jā, protams. Ir normāli lietot dzimstības kontroli šādos gadījumos, jo tas netiek darīts patmīlības dēļ, bet īstenojot situācijas pārvaldnieku status. Un ir nepareizi izveidot likumu un norādīt, ka jebkurš, kurš to neīsteno, ir ar samaitātu sirdi, nezinot neko par šiem cilvēkiem viņu situāciju apstākļiem. Kāda sieviete teica, mācītāji, man atklāja vējus, ko jūs domājat, vai man vajadzētu atlikt bērnu ieņemšanu un varbūt lietot kontracepciju, līdz es redzu, kas ar mani notiek? Jā, jo visticamāk ārstēšana sekos ķīmijterapiju, mācītājs atbildēja.
Viņš teica, man ļoti žēl par to, ļauj man lūgt par tevi. Tas, kas tev pašlaik ir vajadzīgs, ir mīlestība un sapratne, nevis likuma paklausīgs nosodījums. Tā tad nav nekādas vainas, ja tu kā kristietis nelieto nekādu dzimstības ierobežojušus mehānismus un nenosodi citus, kuri tos tomēr īsteno, jo ir dažādi pamatot iemesli to darīt. Sniegšu jums vēl vienu tādu traģisku ilustrāciju. Amerikā medijos parādījies stāsts par kādu sievieti, kristieti, mājasaimnieci, kura nogalināja visus savus 5 bērnus. Viņa neticēja, ka ir iespējams lietot kontracepciju. Viņai bija mentāls problēmas, depresija, jo ir tādi vīri, idiotiski, moralizējoši, egoistiski, reliģiozi, kuriem neviens cits nav autoritāte, kā vien viņi paši. Viņi nespēja pietiekami aprūpēt savu ģimeni, atrod piemērot darbu un algu, tāpēc viņa ģimenes mājoklis ir neadekvāts, viņa mašīna ir neadekvāta, viņa medicīniskais nodrošinājums ir nepietiekams, arī ēdiena ir par maz un nevar atļauties skolot bērnus, tāpēc viņa nogrūž visu šo nastu uz savu sievu pleciem. Tev jābūt mīlošai, seksuāli pieejamai, Bībele saka, lai tu neatteici savam vīram, un mēs nelietosim kontracepciju, kā nekā mēs taču esam uzticami Dievam, un es padarīšu tev grūtu, bet es nenodrošināšu tev. Un es padarīšu tev grūtu, bet es nenodrošināšu tev palīdzību bērnu pieskatīšanā vai pienācīgā mājoklī. Es nerūpēšos par tavu veselību un nenodrošināšu bērniem skolu. Tātad tev jādzemdē bērni, pēc tam pašai vienpersonīgs tie jāaudzina, jāskolo, jo es esmu burta kalpīgs idiots zem ienākumu un IQ līmeni. Ir vīri, kas pieprasa no sievām paklausību, bet nekad nerūpēs par viņām, noskaidrojot, kā viņas fiziski jūtas, kā viņas jūtas garīgi un emocionāli, audzinot bērnus. Lēmums par kontracepciju pieņemot vienatnē, neņemot vērā savas sievas emocionālo, garīgo, fizisko un finansiālo kapacitāti. Viņa absolūti emocionāli, fiziski, garīgi, finansiāli iznīcina savas sievas, nereti iztēlojot viņas no izolējot viņas no apkārtējās pasaules. Uz sievieti nedrīkst lūkoties tikai kā uz dzemdību, bet gan kā uz savu sievu. Viņa neeksistē tikai tāpēc, lai dzemdētu bērns, bet lai tiktu savu vīru mīlēt. Līd. Mēs dzīvojam ļoti īpašā laika periodā, kurā pasaule arvien viltīgākos veidos ienāk mūsu domāšanā. Kas sākumā var likties tāds nieks vien ir, beigās var izaugt par milzīgu nezāli. Atcerieties, ka auglība ir neatņemams veselīgas seksualitātes elements. Tas ir viens no vīrišķā un sievišķā identitātes stūrakmeņiem. Mūsu kultūrā sievietes auglība bieži vien tiek uztvērta kā slimība. Šis absurds nu jau vairākas paudzes eksistē kā sociāla norma. Tādēļ būsim vērīgi par savām partnerattiecībām, rūpēsimies par tām un būsim atbildīgi par lēmumiem, kurus pieņemam. Un par izvēlēm, kuras veicam. Vēlos tikai uzsvērt vēl vienu, ka normāli vīrietis var radīt bērns visu mūžu garumā, bet sieviete tikai 4% no savas dzīves. Tāpēc, lai šis atlikušais laiks paliek uz jūsu sirdsapziņas. Paldies! Tā, paldies, Estere. Tagad es likšu laiku jautājumiem. Jā, vienīgā lieta, kad jums kaut ko jautās, labāk atkārtot to šeit, jo citādi tiešraide nekas nav dzirdams, kā mēs sapratam pēc komentāriem. Un tā kā vienmēr izmantojot savu privilēģiju līdz ar to statusu, un tā kā es sākušu kaut ko jautāt. Piemēram, tu teici, ka par 4%, tā kā matematiski, ja mēs ņemam, ka cilvēka dzīves posms ir nu pat 50 gadi, un ja mēs ņemam, tā kā 1% ir. Nu, ir tas fertilais vecums, kad sieviete jau. Vai tu gribi pateikt, ka tas būtu tikai 4 gadi? Nu, ja mēs jau gribam 2 gadi vispār. Mēs paņemam laiku, nu, mēnesi, piemēram, mēnesi sieviete katru. Jā, 15 gadu domās par šitām lietām. Okay. Skaidrs, nav problēma. Es vienkārši domāju, tas ir vecums par no 20 līdz kādiem 40, ja mēs domāju, tāds piedomā. 62. Vakar lasīju. Amen, tad vēl labāk, tad varbūt ne 4%, tomēr. Es tikai tāpēc gribēju pajautāt. Bet, ja kādam ir jautājumi, droši varat tagad uzdot mūsu. Pirms un pēc menstruācijām auglīgākais laiks. Paldies. Jā, lūdzu. Sieviešu neauglību netiek tā
pagudināšana nenotiek, mēs visu labi zinām, ka mūsu rada lokā ir tāpes, kur slāpi grīvot. Tad, kad tev būs bērni, tad kāpēc, kur tas notiek un tā tālāk. Tātad šī problēma vēl jau tojām eksistē. Pat neizskatot to feminismu, kas paskatot, kāpēc sievietes vispār izvēlās, kā izvēlās radīt un neradīt bērnus. Un man ir jautājums esatē, tu skaties šo problemātiku Bībeles aspektā, tev noteikti ir iegāks par to, kas notiek to kūguļā. Vai tu varētu parunāt par šo lietu, par polijas abortiem, jo mēs varam šeit runāt un smaidīt par lietām, bet varbūt būs kaut kāds piemestums vai atbildes. Es tiem jautājumiem, kurus mēs lasam ziņās un uzdodam, kāds var notikt, kā 21. Gadsimtā kaut kas tāds var notikt. Nu tad, jā, varbūt Estere var pakomentēt par to likumu polijā pret Es neesmu ļoti dziļi sekojis līdz polijas likumam, jo es skatījos tieši šo kontracepcijas jautājumu kristiešu uztverē. Un kā bet es nezinu kā, bet tas jo tur tā problemātika, saprot, tas jau nav kristiešu, tas ir visas polijas problemātika, kā, jo aborti jau ir tikai sekas. Tad tur jau jāatgriežas pie sākotnējās, pie tās izglītošanas cilvēku un tām iespējām, ko mēs viņai dodam. Tā ir tā plēja. Nē, polijas valdība ir, es neliekošu vārds, nekāds vērtējušs vārds par polijas valdību, bet principā tā, ka kristīgā puse katru vai īpaši poliju spiež uz šo, tā kā, iniciēt šo likumu. Viņiem šī liekas radikālās. Likums par to, ka aborti tiek aizliegti un arī, ka, teiksim, tie gadījumi, kuros ir jāizsver par malci vai par bērnu dzīvību, kā arī tos ir kā neaizliegt, un viņus nevarētu aizliegt pēc idejas, bet tie kļūst sarežģītāk, tāpēc, ka, ja ārsts kļūdās, tad vienmēr ir cilvēks, piemēram, kas nozīmē to, ka tātad zekas šo likumu nepieņems, cik arī Latvijā bija protests, zekas būtu tādas, ka cilvēki dotos pasveidā tā kā veikt abortu sāvā no polijas un, protams, kāpt abortu, jo ne jau visi varētu atļauties un atļaut uz Latviju, vienmēr mums pēcīt abortu. Bet tas jau veicina to, nu, pagrīvis. Nu, es domāju, ne tieši tāpēc arī brauc cilvēki, bet ne visi to var atļauties. Zemākie sociālais nav noteikti. Vienīgi, es gribu piebirst, ka aborti un kontracepcija tās saistītas tēmas, bet par abortiem mēs varam uztaisīt tā, ko šoreiz referātu. Jā, varbūt, ja kāds gribēs runāt tieši par abortiem nākamā. Vai tur arī nav, es jau drīkst vēl pajautāšu Estere. Droši. Ja es esmu sākus runāt. Kā tu šķiet, ja mēs paskatāmies uz to, ka tā ir tomēr lielā mērā polija katolisku valsts, jā. Mēs tā kā zinām, tā kā katoļi, dažādās katoļu tradīcijās atkarībā no tādā viņa konservatīvāk vēl liberālāk ir dažādi attieksmi pret kontracepciju un dažādi attieksmi pret cilvēku izglītošanu attiecībā uz kontracepciju. Kā tev šķiet teorētiski? Vai tas varētu būt saistīts? Protams. Vai mēs saistām abortu skaitu ar kontracepciju? Jā, tā kā. Ja saistīts, tad es saku, protams. Lieta ir tāda, ja mēs atļaujam kontracepciju, tad varbūt būs mazāki aborti. Tāda bija doma. Un varbūt katoļu baznīcai jāpaskatās uz to problēmu no cita. Jā, nu, pirmkārt, mēs veicam izglītošanu, kas ir kontracepcija. Un kad mēs viņu izvēlamies un kā mēs viņu izvēlamies, kādas ir iespējas. Turklāt, vēl viens aspekts bija, ka Latvijā sievietes arī kautrējās runāt par kontracepciju ar savu ginekologu. Mēs vispār kautrējamies runāt. Līdz ar to paldies Esterei, ka tu... Mēs vispār vienu jautājumu Esterei, vai tie ir saistībā tematu par kontracepcijas mentalitātes un kristietības jautājumu. Vai tie ir teologiskie uzsvari vecajā darībā, no kurienes nāk šī mentalitāte par to, ka dzimuma attiecības ir paredzētas uz mērķi viņa bērnu un jaunajā darībā, tā esmu jau teikšu pārnādā, bet tā teikt, ka kā vispār tā runās.
Kas atceru, bija Bībelē nav lietot šādu terminu kontracepcija, izsargāšanās, ģimenes plānošana. Tas tikai mēs varam norādīt, mēs varam paņemt kaut kādu ideju, ne, saprat par to no stāstiem, no tā, kas tika. Bet tas stāsts, ko par to Onānu, ko es pieminēju, nu, tur bija tāds uzskans veids, ka viņš ejot pie Tamāras, bija izkaisījis zemē, un tas ir tāds pirmais... Jā, vecākais veids, kur mēs varam saskatīt kādu kontracepciju vai izvairīšanos no tā. Forši, paldies. Jums bija jautājums, jā. Jā, būtu jautājums, varbūt par piezīme. Es nezinu, par naudu viss ir skaidrs. Jūs esat tik pārliecināti. Vai mediniem nešķiet, ka vispār tādiem jautājumiem par auglību, par dzemdībām, par kontracepciju, vispār nav nekādas saistības ar Bībeli, ar reliģiju? Tāpēc, kā veca darība gaidīja Mesiju. Protams, ka Mesija varēja atnākt katru ģimene. Jauna darība mums stāstīja par rezultātu. Sauri. Jā, bet vai te jūs domājat, ka attiecības, ka seksualitāte, seks un viss, kas saistīts ar to, nav tas, ko arī mums ir tevis dievs? Un tad... Tad jautājums bija... Līdz ar to, tā kā, jautājums ir par to, vai vispār kontracepcija, nu, ne kontracepcija, labi, tam dzīvam attiecībam ir kaut kāda vieta Bībelē, jā, viss mēs runa ieejam uz to pestīšanu vai dzīves. Viss Bībelē ir tikai par un ap attiecībām. Jā, Endija grib piebilst. Es arī varu komentēt. Jā, tātad jautājums bija, vai, ja es pareizi sapratu, starp mūsdienām un tajiem laikiem, vai ne? Vai, nu, Vai vispār ir kaut kāda saite, jā, vai vispār ir kaut kāda saite ar tiem dzimuma attiecībām un Bībele, vai būt Bībele vispār, nu, nav mums ka tas ir, ka tas ir tikai galvenais, koncentrējās, un, nē, es domāju, ka tur ir ārkārtīgi, nevēlti šīs te attiecības ir tik ļoti apskatītas, ka te ir ļoti daudz piemēru arī, kā mums dzīvot, kā mums risināt problēmas, vai, nu, arī ticīgajiem cilvēkiem, ticīgiem cilvēkiem, vai ar savu lūkšanas ceļām, vai arī mēs pašas mēģinām kaut kādā veidā risināt šīs situācijas. Es domāju, nu, neviens vārds te nav lieks. Protams, te ir tā galvenā līnija par Mesiju, bet es domāju arī, ka mēs savai dzīvei ļoti daudz ko varam tā kā atrast, un gan mierinājumu, gan padomu. Un ebreji ir, protams, izradzētā tauta, bet viņi arī ir cilvēki tāpat kā mēs. Un tad, kad jūs nu, cilvēki lasa noteikti situācijas, ir tā, ka viņi var just empātiju. Jā, es īstenībā saprotu, ja es tiešām iedziļinos šajā kultūras kontekstā, es tiešām varu saprast šos cilvēkus, kāpēc viņi izdarīja šādu izvēli un tā. Un jā, man meitene tā kā norādīja, ka es varbūt esmu bijusi neprecīza, ka es... Es teicu, kad mūsdienās jau tā nav, es noteikti tā negribēju tā teikt, es noteikti tā izklausījās, jo es ļoti izcēlu to, kad vecajā darībā bija šis te pazemojums, bet, protams, arī, nu, es esmu presēta sieviete, man arī, nu, draudzenes jautā, nu, un te ir tā dīvainā situācija, jā, kad īstenībā šī problēmas jau nekur nepazūd. Ka toreiz tas bija ļoti svarīgi izdzīvošanā, un sievietes to ļoti apzinājās. Man jārada bērns, lai es varētu izdzīvot, lai par mani kāds rūpētos mūsdienās. Protams, šīs ir atstumts malā sievietei, ir savas karjeras, sievietei ir sava dzīve, un tas nav tik ļoti uzspiests. Tas bija tas mans galvenais, ka tas mūsdienās tas nav tik ļoti neuzspiests, bet tas nav tik dzīvībai, izdzīvošanai svarīgi. Un tajā brīdī tas bija, bet jā, kad īstenībā mēs tagad saskatām, ka nekas jau nav mainījies mūsdienās arī. Nu, ir cilvēki, kā saka, tantes, kas jautā, nu, kā tam mums ir ar to dzimtes
pieaugumu un turpināšanu. Labi, nu. Paldies, Endieta. Kādi citi jautājumi? Es varu jautāt Ilzei. Nē, tu līdz šeit cits cilvēks bija. Tad noteikti, jo tev bija jau jautājums. Jā. Jā. Man liekas trīs jautājumi. Man pirmais jautājums. Ne tikai ar vienu jautājumu, un pēc tam Katrīna pajautās. Un tad, jā. Lai ir trīs, mēs savu. Nē, lai ir godīgi. Viss, tu. Jā, lūdzu. Nu, labi, tad es vienkārši šo te kopējo pateikšu komentāru. Es domāju, kam nērtas tēmas. Nērtas tēmas sabiedrībai, reliģiju pētniecībai, teoloģijas fakultātei. Vienkārši ir tēmas, kas ir arī ļoti aktuālas, kā, tieksim, surogāt māte, eitanāzija, šīs izvedotās māns. Sievietes, kuriem ir paredzēts palikuši stāvoklī un bērniem novirzēm. Un tādas aktuālas tēmas ir Stradiem universitātē arī, kas to nodarbojas. Un vienkārši tāds komentārs, ka var taisīt arī tādu sarp fakultāšu vai universitāšu tādu konferenci. Man vienkārši jautājums organizatoriem. Vai tas būs mans. Publikācija vai elektroniskā vai... Es varētu teikt, ka šis bija pirmais mēģinājums, tā ideja jau bija kādu laiku, un tad viņi nonāca līdz realizācijai, un, es domāju, šis pirmais tāds mēģinājums, kas un kā noteik, un tad, jā, mums esam par to domājuši, un es domāju, ka turpmāk tā arī taisīsim lielāk, plašāk un sadarbībā. Un arī šobrīd ir organizēta translācija, tā kā jebkurš, kurš grib, viņš var skatīties to, un arī mēs neaizliedzam nevienam atnākt un tā kā dzirdēt vai... Ka mēs mēģinām paziņot par tādām lietām. Nu, ne mēs Esterē patiesi, bet paldies Esterē. Jā, paldies arī par ideju patiesi. Jā, bet es piekrītu, kā. Un vispār, vai tas ir neērtas tēmas, mans jautājums bija. Vispār, vai tas tēmas ir neērtas? Tas ir jautājums. Tas mums nav neērtas, mēs par to runājam, bet lielākā daļa ir. Labi. Nu, man bija neērta patiesībā, es vienkārši ļoti, nu, man bija tiešām ļoti, ļoti tērti, ne pētīt, bet tā kā es ar mani palūdzu, nu, tā kā, nu, ir šāds notikums, vai tu lasīji savu referātu, tad bija patiesībā ļoti jāpārkārp sev, un, jo tad, kad es sāku šo tēmu pētīt, tad man bija ļoti interesanto kultūrāli izpētīt, un tad vienkārši par šo gadu man dzīvē iegriezās tā, kad es saskāros un runāju ar sievietēm, ka šajā saskarās ar šo neauglības problēmu, nu, dažādiem aspektiem, un es tagad tā atskatos, es pilnīgi savādāk uz to skatos, un es to izjūtu vēl empatiskāk, un es arī jūtu kaut kādas lietas, ko es vēl projām, es vēl nevaru stāstīt, tāpēc, ka es nedrīkst, nu, stāstīt par citiem cilvēkiem, un jā, tas nav man, tas ir. Bet es gribētu Laimai teikt par to, ka tas tikai mans pieņēmums gluži nē, jo rakstot šo, es pajautāju, esmu četriem mācītājiem netieši, kādu kontracepcijas, kā viņu lieto, ko neviens uz to, bet neviens man uz šo jautājumu tā arī neatbildēja. Tikai riņķi un apkārt. Kā Dievs mums pavēlējis, bet kā, tad es arī nesapratu. Labi. Paldies, ka Laimai bija jautājums, un pēc tam Katrīna. Jā, komentās pie šī, ka varbūt nevis vairākumam, bet nu, vienai zināmai daļai sabiedrības, man sako, tās ir neērtās tēmas, ir kurā gadījumā mēs par to varam. Man ir jautājums, meitenēm, viena no jums teica, ka mēs šodien dzīvojam sabiedrībā, kur tiek joprojām nonicināta neauglība, un otra teica, ka mēs dzīvojam sabiedrībā, kur joprojām tiek nonicināta, nevis joprojām, bet jau tiek nonicināta auglība. Tad kādā sabiedrībā mēs dzīvojam? Un ja tā sabiedrība ir dažāda, tad kuros kontekstos jūsuprāt pārsvarā dominē viens un otrs ieskats? Kurš krīt? Tad atbildēt ar pirmu. Tad droši. Tā vajag atkārtot jautājumu. Nu, tu teici, ka šodien parunājām, ka neauglība joprojām tiek, ir iemesls, lai kādu nonicinātu, tad kas ir tie konteksti? Jā, kādu. Sabiedrībā kaut tomēr dažādi, kas ir tie konteksti, kur dominē šis. Nē, mums jau patiesībā iezīmējās, mums ir, kā Veitene minēja, nu, vecākā paudze, kuriem... Es nezinu, kā es būšu bet, tā kā savās vecumdienās, bet iezīmējās, jā, kad ir iespējams dēļ
padomju laika kontekstu un vispārējā, ka ģimene bija šajos grūtajos apstākļos tāds tā kā drošības saliņa un bija ļoti svarīgi, manuprāt, nodrošināt to, lai ir mantinieki, lai ir arī ģimenes turpinājums un lai ir kāds bariņš, kur tu šajā sociālajā padomju laika sistēmā, kur tu varbūt nevarēji runāt tā ļoti atklāti, bet kur tu varēji savā ģimenē vismaz justies droši, es tā domāju. Nu, kad ir tā, ka šī tā vecā paudze, tur es domāju, ka nepamatoti, bet es saprotu, kāpēc viņi vēlētos redzēt arī pēcnācējus. Tad būtu šī izvēle, piemēram, mazmeitām, kad viņas nevēlās bērnus, tad viņām ir tā ļoti pārsteidzoša, manuprāt. Bet arī Ester, man liekas, minēja, ka bija šis, nu, kad sievietēm mūsdienās ļoti svarīgi ir, nu, es esmu spēcīgā sieviete, man ir karjera svarīga, man īstenībā pasaulē un Latvijā jau nav normāli vīrieši, vai ne, nu, kāpēc vispār, kāpēc, un arī kāpēc man būtu jābūt par māti, tāpēc, ka tas ir cik tur tāds novecojis tāds uzstādījums, kāpēc es nevaru būt tas, kas es vēlos būt, kāpēc man ir jābūt mātē. Tas ir, man liekas, nu, tāds jau tāds jaunāku gadu tāds uzstādījums, ka, manuprāt. Jā. Tas būtu kaut kāda veida sociāls spiediens pret vienu ilgāju sabiedrību, kurš ir augulīgi. Bet man liekas, tas ir, bet tur ir tās jaunās un vecās, man liekas, ļoti saskarās. Jā, tas ir padomājums, ko zinīgā, nu nevienīgās. Jā. To bija aborts. Jā, aborts. Ok. Un tāpat arī no pašā puses šodien runāt. Jā, kaktu daktari, jā, bija tītā. Paldies, nē, nāc šeit, jo citādi nevar redzēt. Paldies, Endi. Katrīnai bija jautājums. Jā, mans ir jautājums, ka apgalīja kontekstu spēlējās, Nilsai jautājums, par to piebildu, kur ir izmantot sabatīšanas birojā Eņķela, sieviete teica, ka nāve ir dzīves mērķis. Tas tā kā, vai tik nāve kā dzīves mērķis. Tas ir viņa moto, kā apvedīšanas birojam. Nē, tas bija viens konkrēts izvadītājs, kurš bija Angel birojā, un viņš citēja kādu ārstu tajā mirklī. Viņam vienkārši likās tas atbilstošs teksts, kā viņš izprot. Tas ir dzīves mērķis. Nē, jau, ka dzīves mērķis vienkārši, ka mūsu dzīves mērķis ir nāve, jo tas ar to beigsies. Un es to saprotu, nu, dzīve ir slimība ar letālu iznākumu. Amen. Nu, tas ir, kā es to interpretēju, jā. Tev taisnība. Ka tu man piekrīt. Jā, jautājums. Es domāju, lai jautājums par nāvi. Tu teici, kad ar nāvi bija tie, kas saskārās, tie bija vīrieši, tie, kas neskārās, tās bija sievietes, bet tu tomēr izvirzīji to hipotēzi, kad viņa noformātais viedoklis par nāvi bija saistīts ar to, vai viņi ir vai nav tiešā saskatījā ar nāvi, bet vai tu nepaskaties no tāda aspekta, kad no dažādākiem dzimumiem? Jā, es arī tam pievērs uzmanību, es vienkārši negribēju to tik ļoti uzsvērt tādā ziņā, ka teikt, jā, vīrieši ir racionāls, jau ir emocionāls, un šis stereotips piepildās šajā darbā un intervijās, un jēj! Nu, bija vienkārši arī maz respondentu skaits, tāpēc izvirzīja to, ka normu nebūtu īsti korekti, jo bija tikai 7 cilvēki. Bet, nu, es zinu, man liekas, par vienu, nu, tā kā ir arī izvadītājs sievietes, man vienkārši nesanāca ar viņām aprunāties, bet, nu, jā, kaut kādā veidā tas jau tā kā parādījās arī dzimuma atšķirības un, nu, jā, domāšanas veids par nāvi arī tajā. Jā, paldies, tā tu līdz šeit bija jautājums. Jā, jautājums, kāpēc ieskati par nāvu pētījums, teiksim, varētu būt iedomas pie nāvi? Tas ir labs jautājums. Nu, es teiktu par to, ka arī par nāvi mēs tomēr nerunājam tik daudz savā ziņā. Mēs nerunājam, kā mēs ar līķiem tiekam galā. Jā. Viņš nav pareizi noformulēts, jo, tiksim, nāk tā, kur runā tieši tā, pa līķiem, par to. Es gribētu komentēt, ka jūs pamēģināt ar vecmāju pārnāt par nāvi. Cik ilgi jūs būsat Baltijas sarakstā?
Kā tas bija? Pagaidi, kā tas bija domāts? Tie cilvēki, es nezinu, pēc 70-80 gadiem, kas man ir apkār, nu, tas ir tieši subjektīvi, protams. Visiem tā nāves tēma ir tāds tabū. Viņi nerunā par to? Viņi vēl bez nav vecāk. A, ne, man kaut tieši ar vecmām ir tā, ka viņi tev pierunās pilnas ausas par nāvu, nekāda problēma. Tā. Laima? Nē, nu tā, piemetot komentāriem savu tādu, ka nu, mūsdienu sabiedrībā tā ir, ka tādiem mazāk masu bērnus dabas bērēm, jo tas varētu būt traumātiski. Un mums tādiem mazāk ir pieredze saskarē ar mirušiem cilvēkiem. Un dabas, ka jaunības un skaistu un kūts, kas tiek piedāvāts patērētājs sabiedrībā, dabas, kur nāvē nav vietas. Un tāpēc tā ir nē, tiem, kas ir jauni un skaisti. Pārsvarā un tāda cenšās būt mūžīgi. Bet mans jautājums bija, kā tev liekas, vai tieši šāda attieksme pret nāvi un tā saistība ar kontracepciju un neauglības jautājumu? Vai tur nav kaut kā... Šodien visu saistīs. Šodien visu saistīs. Vai tur nav? Nu, kontraceptīvās metodas, vismaz, ko es arī klausījos, ko dāmas prezentēja, protams, ja jautājums ir par to, ka auglis tiek nogalināts tādā veidā, ja tiek izmantotas kontraceptīvās metodas, tad tas uzreiz automātiski saistās ar nāvi. Protams, arī jautājums, kurā mirklī mēs sākam uzskatīt augli par dzīvu esošu un par būtni, ko mēs varam nogalināt. Bet ja nāve ir marginālu? Tad es domāju, nu, interesanti, jo manuprāt, ja runā par izsargāšanās veidiem, tad par augļa nāvi runā vairāk nekā par cilvēku pašu nāvi. Nu, caur tieši šiem komentāriem par kontracepciju un to, ka, piemēram, ja no baznīcas tradīcijas tas nāktu kā negatīvi, nu, tā kā kaut kas, kas netiek pieņemts un akceptēts, tad par šādu bērnu nav, manuprāt, runā vairāk nekā par ikdienišķu cilvēku nāvi. Paldies. Tur bija jautājums. Man bija jau komentārs bija, ka šī tēma par nāvi un apgadīšanas kantora darbinieku priekšstiem, viņi ir neāķi tēma tādā ziņā, tāpat kā mediķu. Es zinu, ka maģistrā tiek rakstīts maģistra darbs par šo tēmu, tā kā mediķu pastorālais darbs un vēl kaut ko. Īsāk sakot, saskaršanās ar nāvi ārpus ģimenes ietvarē, ka tu neesi emocionāli iesaistīt šo cilvēku nāvē. Kādas ir... kādas ir sajūtas, kādas ir domas, vai parādās cīnismas praktiskums un vēl kaut kas, piemēram, tiem pašiem vīriešiem, viņi visticamāk fiziski stiprāk, un līdz ar to viņiem ir jātiek vēl arī galvā ar līdžu visādām izpausmēm. Līdz ar to tas ir tā kā ikdēstu tēmas. Okay. Un es piemēram ļoti priecājies redzēt šo tēmu šajā sarakstā. Paldies, mums ir prieks, ka tev ir prieks, tā kā mēs esam priecīgi. Mēs priecīgi, jūs priecīgi. Rinaldi, tev bija jautājums vai jā, piebildes? Jā, es gribēju atgriezties par tēmu izsargāšanā. Es nepiekrītu, ka bībelēs tekstā vispār netiek runāts par izsargāšanu. Ja mēs paskatāmies uz jaunmodelību, tad mēs skaidri redzām, ko saka mums tālākais apustulis. Un viņš saka, lai sievu ņem tikai tas, ko viņš nevar izturēt. Un, respektīvi, viņš jau runā par koncepciju šajā gadījumā, norādot to, ka attiekšanās ir labākā no koncepcijiem līdzekļiem. Bet tas, ko es gribēju jautāt, piebildiet varbūt par seksistisku jautājumu, bet kāpēc jūs skatījāties uz sabiedrības spiedienu, uz prevalējošu diskursu, uz jā, kaut kāds principā to esošo, varbūt pat tradīcijas narratīvu, tikai no sieviešu perspektīvas. Tāpēc, manuprāt, 21. Gadsimtā arī uz vīriešiem ir liels sociums spiediens, jo bērns drīzāk 21. Gadsimtā vairs nav tāds, es nezinu, ģimenes vai kā teica kompartija, ja čeja bopšiespa, kas vai ne, kur ģimene ir sabiedrības šuma, bet bieži vien arī mēs 21. Gadsimtā runājam par bērnu kā sociālā status simbolu. Un piedodiet, bērns ir kļūvis manā izpratnē par atsevišķos gadījumos tieši par tā pašu kā mašīnu, dzīvokli un māju savas. Nu, kaut ko jāliek Instagramā, vai ne? Jā. Yeah.
tad kāpēc šīs seksisms bija pieļauts? Kāpēc? Tāpēc, ka es gribēju, jā, atstāt vietu diskusijai. Ja, es rakstot par to domāju, bet tad, nu kā vienkārši man bija ērtāk tā. Nu jā, un es vēl arī saku, es centos uzsvērt arī sākumā, kad Bībeles kontekstā vecajā darībā vismaz ir tieši ļoti konkrēti pateicis, ka sievietes ir tās, kuras uzskata par tām nesējām, un vīrieši tā kā tiek uzskatīti tādā maliņā viņi ir. Bet jā, ļoti labs jautājums, bet jā. Nē, tur vēl saku, tur pirmā kursa darbs, tur vēl varētu pētīt, un es jau tā vidējas ļoti daudz un ļoti labas. Un vecā darība ir tā ir, man liekas, mūžīga tēma, ko vēl varēs pētīt un pētīt. Tā, paldies. Laiks vēl vienam jautājumam, ja kāds grib pajautāt kaut ko vai pateikt. Jā, droši tagad. Es gribēju pajautāt, vai bija saskara Jūzai arī ar informāciju konkrēti par šādu apbedīšanas paņēmienu, pielietošanu attiecībā uz cirkulniekiem un, teiksim, nāvinieku. Īstenībā visstrakākā tēma ir bolderājus un pārējie kapi, kur tur, kur nenāk neviens atko, visi kapi tiek nolīdzināti daudz straujāk nekā visas pašlaik tramba ielas, jā, un kur tas barbarisms pret cilvēku pīšņiem. Jūs domājat par veciem bolderājus kapiem? Es nezinu, vispār, par kāpēc es jau nolīdzinātu, okay. Bet tas tam virsēt savas mājas. Jā, bet tajā pašā laikā tā ir arī mūsu kultūra, kad mums ir ļoti liels uzsvars uz kapu kultūru un kapu apkopšanu. Un, nu, dažreiz ir arī tā sajūta, ka cilvēki liecās to. Mums nāk pie vecām, lai teiksim virsēt to, tās virsēt tās enerģijas. Bet man jau liekas, ka mēs visi esam, visas ēkas jau ir būvētas uz kaut kādiem kapiem, nu tas laika gaitā, tas vienkārši tā ir noticis. Kura pilsēta nepārtrauc daudz uz kārtējiem kapiem? Kapi bija aiz Vecrīkšu, pēc tam aiz Jūgienu stils, tad vēl tālāk, un mēs visi dzīvām uz kauliem. Jā. Labi, pēdējais piebildums, bet... Jā, nē, tas jau vienkārši papildināts. Mēs šajā gadījumā runājam par cietumniekiem. Mums, principā, ir jārunā par sociālu eliminētu grupu atmiņas, kultūru un izslēgšanu no sabiedrības arī pēcnāves. Un tas ir tas, ko arī ir teicis, tas ir šie te sociāli atstumtās grupas, kuras pēc tam tad ar numuriem tiek apvedītas, un viņi patiesībā pazūd no sabiedrības turpmākās atmiņas, un viņi vairs neveido to mūsu kultējo stāstu. Es jau visu pazudīsim kādreiz. Ļoti, ļoti rats no mums nepazudīs. Tā. Labi. Liels. Labi, pēdējais komentārs. Tad... Madarē arī bija komentārs. Labi, pēdējie divi komentāri un tad viss. Bet patiešām tas ir viss. Viss, viss. Man liekas, es tagad sapratu, ka nu, nāve kļuva par abstrakciju. Un tāpēc arī sabiedrības attieksmi pret abortus piemēram. Ir arī tāpēc, ka ir arī abstrakcija. Čūsko cilvēkam tāpat, un cilvēki nesaprot, ka viņi nogalinā cilvēku, citu cilvēku, bet viņi neredz tos liktus, viņi nesaprot, kas ir nāve īstenībā, vai ne? Tu vajag? Jā, man bija jautājums tikai par kontekstācijas kontekstu. Vai tu sastāries, un kā vispār ir, cik lielā un cik nopietni kristieši ir mērā pārdzīvoties problēma? Un ņem vērā vecās brīvas kontekstu, kur tiešām bērnu mirstība noteikti bija ļoti augsta, un tāpēc ir šis uzsvars uz augļojieties, vairojieties un tā tālāk. Un mūsdien kontekstā tas nemainās arī patiesībā, ka mūsu izdzīvošana atkarīga no tā, lai nebūtu pārdzīvotība, ka dzīvības ierobežošana savā ziņā nodrošina dzīvības. Kvantitāte ir kvalitāte, evolūcijas būtība. Nu, vai par to runā, jo tas īstenībā ļoti svarīgs aspekts. Jā, mēs tiek dzemdējam, 20 bērni, bet īstenībā tas viss būs planēta, un tas patiesībā ir
tāpēc jau laikam ir tas līdzsvars, jo mēs Latvijā varbūt tik daudz nedzemdējam, bet citur dzemdē vairāk, un tad tas kopumā varbūt nolīdzsvarojas. Mm. Nē, man arī vēl tāds. Es vēl gribētu pie... Bet, jā. Jā, piedar. Es vēl gribēju vēl piebilst, jā, kad, nu, kad īstenībā šajā pārapdzīvotības un dzimstības un vispārējā tā problēma patiesībā mums, nu, ja mēs esam ticīgi, mums tas jāatliek ir Dieva rokās, jo... Nu, ir iemesls, kāpēc bērni dzimst vairāk kaut kur vai mazāk, un es domāju tā. Tad, ja tas ir savukāli sakarā, varbūt savukāli filozofija uzveidot uz Dievu pleciem, teiksim, neanzot par savu pašu rīcību, par savu, kā teiksim, to, kur saudzinās. Es vienkārši pārkanās, ka jāpārbaud zemi, pārbaudīt, nozīmē arī regulēt dzimstību. Es domāju, ka tas ir paši tajā laikā, kad cits komiks cilvēku Jā. Jā. Labi. Paldies. Šito jūs varēsiet noteikti turpināt tālāk. Jā, tas izklausās. Es domāju, tagad mēs sākam savu pārtraukumu. Gaidam jūs atpakaļ pēc stundas. Visi laipni un... aicinātu pat gaitenī uz kafiju un uzkodam. Jā. Kafija un uzkodas ir tepat gaitenī droši cienījāties tā kā, un runājiet ar mūsu runātājām. Jūs esat fantastiski. Viss kārtībā. Tad gaidam pēc stundas atpakaļ.